Stāv mājās, situ sev pa plecu, jo nebija zakrupals atklāšana. Es esmu citādāk domājošs. Es esmu ar savu viedokli. Yes! Pienāk Ilze saka, ko tu āksties bez dzeļnieka aizē pēc maizes? Es saku, paga vēl drusku. Viņa saka, viss, man pietiek, es tevi pametu. Es saku, nepadari mani pamestu. Tev nepatiks, kāds es esmu, kad esmu pamests. Viņa saka, nu, ko tad tu man izdarīsi? Vai jau tā vai man viss kārtībā? Vai tu gribi, lai es tev meloju? Kāpēc tu jautā? Es neatbildēšu. Agrāk vismaz bija labi, tagad ir tikai slikti. Man ir tik grūti, ka jābūš. Labi, labi, viss, es to vairs nevaru izturēt, es nāku atpakaļ. Es saku par vēlu, es gandrīz iemācījos mīlēt, bet tu man neļāvi. Viņa saka, lauks esi, es zinu, kā tevi iepriecināt. Un atmet Instagram laikus. Atapos priecīgs. Gan jau es vēl atradīšu kaut ko, par ko būtu sēd. Pat tos balonzes raudot.